Cik svētā ir šī vieta, šeit tiešām Dieva nams, kur tava draudze svētā, tev dziediet slavējams. Šeit debes vārti ir, kur mēs ar drošu prātu pie Dieva nākam klātu, kas mūs no viņa šķir. Cik jaukas tavas mājas, tam, kas šeit tevi rod, tiem visiem labi klājas, kas Dievam godu dod. Un kas šeit pulcējās, te tiešām viena diena, ir vairāk jāliek cieņā, kā citur tūkstošās. Nu, Kungs mūs visus svētī, mūs žēlo mierīgi, lai esam izredzēti, kamēr mūs vedīsi ar prieku līksmību uz savu debes namu, šeit svētī iziešanu, tur mieru mūžīgu. Paceliet vārti savas sijas un slejieties mūžsenās durvis, lai nāk godības ķēniņš. Ozianna Dāvida dēlam, svētīts, kas nāk kunga vārdā. Ozianna augstībā. Gods lai ir tēvam, dēlam un svētajam garam. Āmen. Lūksim. Žēlastības Dievs, tu sūtīji Jēzu Kristu meklēt un glābt pazudušos. Mēs atzīstamies, ka esam noklīduši no tevis un nogriezušies no tava ceļa. Mēs esam lepnuma maldināti, jo izskatāmies paši sev tīri, kaut patiesībā mūsu dvēseles klāj traipi. Mēs jūtamies lieli, kamēr mūsu uzvedība mūs mazina. Mēs esam izgāzušies mīlestībā, pametuši novārtā taisnību un ignorējuši tavu patiesību. Apžēlojies par mums, Dievs, un piedod. Atgriez mūs uz taisnīguma ceļa caur Jēzu Kristu, mūsu pestītāju. Āmen. Klausieties! Jēzus Kristus, būdams Dieva veidā, neuzskatīja kā satveramu laupījumu būt vienādam ar Dievu, bet sevi iztukšoja, pieņēmis kalpa veidu un tapis pēc cilvēka līdzības
un būdams tāds pats kā cilvēks. Caur šo paklausību mēs esam atbrīvoti no visa, kas mūs saistīja. Redziet, viss jums ir piedots, lai variet atgriezties Dieva žēlastības pārpilnajās rokās un iemantot mūžīgo dzīvību Jēzu Kristu, mūsu Kungā. Āmen. Svētīgi tie, kas Dieva vārdu dzird un pasargā. Klausīsimies Dieva vārdu. Pirmais lasījums ir no Jesaja grāmatas 15. nodaļas. Kungs Dievs man devis mācītu mēli, lai zinātu līdzēt nogurušam. Ar vārdu viņš modina ik rītu modina mans ausis, lai es kā māceklis klausītos. Kungs Dievs atdarīs manas ausis, es nedumpoju un nenovēršos. Muguru es griežu sitējiem un vaigu bārdas plēsējiem. Savu vaigu es neslēpju no kauna spļāvieniem, bet Kungs Dievs palīdz man, tādēļ es netieku kaunā. Tādēļ mans vaigs kā krams, zinu, ka kaunā nepalikšu. Mans attaisnotājs jau tuvu, viņš turēs par mani strīdu, stāsimies blakus, kurš stāsts man tiesā pretī, lai nāk. Redzi, Kungs Dievs man palīdz. Āmen. Otrais lasījums ir no Pāvila vēstules Filipiešiem 2. nodaļas. Lai jūsos ir tādas pašas domas kā Kristu Jēzu, kas būdams Dievu veidā neuzskatīja kā satveramu laupījumu būt vienādam ar Dievu, bet sevi iztukšoja, pieņēmis kalpa veidu un tapis pēc cilvēku līdzības un būdams tāds pats kā cilvēks, viņš pazemoja sevi, kļūdams paklausīgs līdz nāvei, līdz pat krusta nāvei. Tādēļ arī Dievs viņu paaugstināja un dāvāja viņam vārdu, kas ir pāri visiem vārdiem, lai Jēzus vārdā visi mestos ceļos, kas debesīs, kas virs zemes un zem zemes, un lai katra mēle apliecinātu, ka Kungs ir Jēzus Kristus, Dievam Tēvam par slavu. Āmen. Sveicinu jūs visus palmu, jeb pūpolu svētdienā. Mēs gan visi zinām, kur šī slavinošā sveikšana mūs ievedīs – sāpju un ciešanu nedēļā. Bet pirms tam ieklausīsimies šīs svētdienas evaņģēlija vārdos no Jāņa 12. nodaļas. Otrā dienā liels ļaužu pūlis, kas bija sanācis uz svētkiem, izdzirdēja, ka Jēzus nāk uz Jeruzalemi. Paņēmuši palmu zarus, tie izgāja viņam pretim skaļi saukdami: Ozianna, svētīts, kas nāk Kunga vārdā, Izraēla ķēniņš. Bet Jēzus sameklēja ēzelīti un uzsēdās tam virsū, jo ir rakstīts: nebīsties, Ciānas meita, redzi, tavs ķēniņš nāk sēdēdams uz ēzeļa kumeļa. To viņa mācekļi sākumā nesaprata, bet, kad Jēzus tika pagodināts, tie atcerējās, ka tas par viņu bija rakstīts, un tie viņam to bija darījuši. Āmen. Kungs sveicinātais, bet tik ļoti nesaprastais, mēs lūdzam runā uz mums savu stipro vārdu, lai mēs vienmēr paliktu ar tevi, tagad
un mūžīgi. Amen. Prieks, sajūsma, gavilas, cerības, laimes, pilnas sirdis, iespēja piepildīt kādu sen dvēselē iznēsātu sapni. Tādas un līdzīgas emocijas uzplaiksnīja cilvēkos toreiz, kad tika paziņots par Jēzus ierašanos Jeruzālēmē. Nu skaidrs, ka tā būs īpaša. Kāda īsti to neviens nezināja, bet intriga gaisā virmoja pilnīgi noteikti. Mēs jau arī parasti sajūsmināmies par nezināmo. Mēs priecājamies par vēl nesastapto, un mēs bieži vien gluži vai pielūdzam to, ko nezinām. Jēzus samērā īsajā slavas zenītā cilvēki šur un tur bija par viņu dzirdējuši šo un to. Un tas, kas bija par Jēzu dzirdēts, vietām piedzīvots vai pastāstīts tālāk, pilnīgi noteikti radīja intrigu. Dzīvu interesi par Jēzus personību, kas tagad leģendām apvīta, teikām apveltīta, bija tā laika sabiedrībai kaut kas absolūti atsvaidzinošs. Kā svaiga rasa sausajā Jūdejas zemē iekrita Jēzus visā savā būtībā, un nu ļaudis uzzināja arī par viņa ierašanos Jeruzālēmē, kur nu kurais bija savās dienas gaitās vai svētku ceļos, tie apstājās, padzirdējuši par Jēzus tuvošanos. Un vairums no viņiem bija gatavi sveicināt Jēzu, saucot Oziāna, svētīts, kas nāk kunga vārdā. Mēs varbūt gadiem ilgi klusībā sev jautājam, ko tad tas sauciens īsti nozīmē latviski? Droši vien kāds svētku sveiciens, apsveikums, gaviļu pilns uzsaukums, slavas vārdi, laipna aicināšana savā vidū vai kas tam līdzīgs. Izrādās maz kas tam līdzīgs, jebkuram no šiem minējumiem. Oziāna patiesībā bija ļaužu izmisīgs sauciens palīgā. Glāb mūs sauciens. Tātad, kad mēs runājam par palmu, jeb pūpolu svētdienu, mēs sakām, ka tā ir tāda Jēzus triumfāla pirmsnāves ieiešana Jeruzālēmē, priecīga diena. Bet vai tā tiešām ir? Sākumā Jēzus gāja kājām. Tikai vēlāk, kā dzirdējām evaņģēlijā, Jēzus sameklēja ēzelīti un uzsēdās tam virsū. Neviens šodien neatzīs, ka jāšana uz nabaga maza ēzeļa lopiņa ir jebkas svinīgs un uzvarētāja vārda cienīgs. Karaļi agrāk tika vesti pa pilsētu ielām vismaz uz iespaidīgajiem ziloņiem. Mūsdienās, protams, tās ir ložu, necaurlaidīgas, smalkas, markas, automašīnas dubultām durvīm. Bet iejāšana uz ēzeļa kumeļa šodien būtu kā braukšana uz riteņa, ja velosipēda. Tāpēc arī tautas saucieni būtu jātulko pareizi. Viņi šim lielo sāpju karalim lūdz palīdzību ar saviem izmisīgajiem Oziāna izkliedzieniem. Tas nav tik daudz ļaužu sveiciens kā izmisums palīdzēt. Acīm redzot, viņiem vairs neviena cita nav uz ko cerēt un uz ko paļauties. Viņi sagrieza palmu zarus, tā kā pie mums palmas neaug, tad mēs būtu griezuši pūpolus, novilka savus mēteļus, noņēma cepures un bija gatavi sagaidīt savu lielo ķēniņu, izmisīgi viņu lūgdami. Jo gan jau, ka viņš nāk, lai atbrīvotu mūs no mūžsenajiem kakla kungiem, kas uzglūna Izrēlam no visiem stūriem. Gan jau, ka viņš nāk, lai sakautu visus draņķa ienaidniekus. Varbūt, ka mēs šo skatu varam arī tulkot latviski, kā tāds tādu saprot. Bet vai saprot? Jo mēs esam bijuši kristīgajā baznīcā pietiekoši ilgi, lai sen no galvas zinātu pūpoles svētdienai sekojošos notikumus. Lielo piekdienu ar Jēzus mokpilno nāvi pie krusta, kad neskaitāms daudzums tādu pašu, vai varbūt pat arī to pašu ļaužu, bet vēl skaļākā balsī kliedza: sit viņu krustā! Kā mēs, kristieši, lai saliekam kopā šos divus publiskos saukļus ar tik īsu laika atstarpi, glāb mūs, jeb Oziāna,
un sit viņu krustā. Šodien vēstures lapuses atgādina par kaut ko mūsu latviešu tautai tik ļoti sāpošu. Atgādina par pušu plīsušām sirdīm un dzīvēm, kas nedrīkstēja izkliegt nekādus skaļus saukļus vai protestu vai lūgumu palīdzēt, taču dziļi sevī skaļāk kā balsī sauca to pašu, ko toreiz Jēzu sagaidot jūdi – glāb mūs. Tas notika tikai pagājušajā gadsimtā un rīt apritēs 75 gadi kopš tās smagās dienas, kad lopu vagoni ieskrējās, ierēcās un bargā svešumā aizveda 42 000 pilnīgi nevainīgu latviešu ar nežēlīgu spriedumu Sibīriju. Arī pie neskaitāmu māju un dzīvokļu durvīm, logiem un slēģiem augstasinīgi pirksti vai pat ieroču stobri pieklauvēja un nebalsī nobrēca celties. Tajos nedaudzajos mirkļos bija jāpaspēj sataisīties uz nezināmo un prātam neaptveramo daudziem liktenīgo vienvirziena sāpju ceļu Sibīrijas Golgātu. Cik līdzīgi ceļi šorīt. Jēzus iejāja Jeruzalemē, lai dotos tieši pretī nāvei. Tūkstošiem latviešu tika sadzīti stacijās dažādās Latvijas vietās, lai dotos tālāk, fiziski daudz tālāk par Golgātu, skatīties nāvei acīs, caur slimībām, sitieniem, spīdzināšanu, mocīšanu, pārsalšanu un nošaušanu. Toreiz viņus nedrīkstēja pavadīt simtiem un tūkstošiem piederīgo. Pie tam daudz tikai pēc tam uzzināja, ka vecāki, brāļi un māsas ir aizvesti. Bija piektdiena. Viņiem neviens neklāja ceļu, nedz ar pupolzariem, ne savām drēbēm. Vien bezpalīdzīgi un bezspēcīgi noskatoties, sažņauktām dūrēm un sirdīm, nevaldāmā izmisumā un absolūtā bezspēcībā. Tautieši, kas uzzināja laikus, paspēja tikt līdz dzelzceļa sliedēm un tikai mēmiem mājieniem pavadīt mūsu tautas Golgātas ceļa gājējus. Kaut kur sētā gaudoja apjukuši suņi, citās sētās māva neizslauktās govis. Uz ceļiem pavasara dubļos iemītas mētājās izkritušās aizvesto drēbes un somas, kas ātrumā krāmētas nebija nostiprinātas. Daudz viet klusi palicēju šļuksti nenoslāpa vēl gadiem ilgi. Daudzas sētas apdzisa pavisam, jo tika izvesta visa saime. Un gadu desmitiem ilgi gaisā aizturēti izskanēja miljoniem bezspēkā izdvestu glāb mūs, jeb tas pats šorīt dzirdētais Ozianna. Gāja stundas un dienas, un Jēzum izmisīgi izsauktais palīgā sauciens Ozianna, jeb SOS, jau nomainīja skaņu, toni, balss tembru un kļuva par apsūdzības pilnu sit viņu krustā. Kādiem likās, ka tāds uz ēzeļa sēdējis niekkalbis nemaz nevar būt pelnījis ķēniņa godu un ir sodāms ar augstāko nāves sodu. Kādiem citiem likās, ka viņš nemaz negrasījās attaisnot viņu sagaidīto, sakaut ienaidnieku un nolikt pie vietas bargo valdību. Un ka viņiem varbūt pat bija sautīgi mērķi. Tāds nav pelnījis godu un slavu, vien krustanā. Vēl kādiem citiem šķita, ka viņš ir melis un krāpnieks, un tādu nekas cits nevar izmainīt kā droša nāve. Gāja gadi un gadu desmiti, kad arī izsūtītie sāka aizmirsties, un viņu likteņi sāpēja vairs tikai uzticamākajiem cilvēkiem. Kad pat izsūtītāja vara saprata, ka deportācijas bija nepamatotas un no Sibīrijas sāk atgriezties dzīvi palikušie, viņus sagaidīja bieži vien ar aizdomām un skepsi un paši vien vainīgi izteiksmi. Citi jautāja, kāpēc jūs atgriezāties? Mums pašiem iet grūti. Vai
kur mēs jūs liksim, kā arī jūs mums esat apkaunojums. Pa kuru laiku no savējiem mēs kļūstam par svešiniekiem? Kad mēs pārstājam vispār viens otru sveicināt? Kas mūs pārmaina no draugiem par ienaidniekiem? Kas padara brāli vai māsu par pretiniekiem? Kā mūsējais kļūst par kangaru? Kā tas gadās, ka mācekļus pārvēršas par Jūdasu? Kas maina uzticamo par nodevēju? Kā mūsu dedzība pārtop vienaldzībā? Kurā brīdī mūsu degsme iekrīt ignorances lamatās? Un kas nogalina mūsu cīņas sparu un noved mūs pie tas uz mani neatiecas pieejas? Bet Dievs jau turpina nākt pie mums. Reizēm uz ēzeļa, reizēm noplucis, reizēm nabaks, citu reizi izsalcis, izslāpis vai nu pat no cietuma atgriezies. Vēl citreiz zaudējis godu, ģimeni vai māju. Bet visbiežāk mūsu nokritizēts, notiesāts un izsmiets, atmests un noliegts. Dievs nāk arī kā no Sibīrijas atgriezies, izdzīvojušais, badā līdz galam nenomērdētais, līdz nāvei nesalauztais, bieži vien nepieņemtais latvietis, kam savā sapņu un izdzīvošanas spēka zemē, kā izrādījās, vairs nebija vietas, jo viņš bija kļuvis nērts. Mieru nevar dāvāt ne vara, ne nauda, ne ietekmes sfēras. Mieru spēj dot vienīgi Dievs. Jo tik nekomerciāli, tik nemoderni un tik nepopulāri var atnākt tikai Dievs. Gluži kā viņš to jau darīja toreiz Jeruzalemē pasāsvētku gaidās. Gluži kā Dievs, kas spēja izsāpēt savu ļaužu traģēdijas, kā toreiz, kad latviešu tautai nācās vien bezspēcīgi noskatīties savu tautiešu vardarbīgās izvešanās uz nezināmo svešumu. Par spīti nepanesamajam smagumam, Dievs bija ikvienā aizturētajā elpā, izmisuma kliedzienā un izraudāto asaru jūrā. Tāpēc apdomāsim šodien, kā mēs Jēzu sveicinām, kad ar sajūsmu un ilgām gaidām viņu šai laikā ienākam mūsu dvēseles ielā vai pilsētā. Mēģināsim saskatīt un sajust dievišķo sevi, apjaust to spēku, kas arī grūtos brīžos ved mūs uz priekšu. Mācīsimies nobriest un nevainot ne Dievu, ne citus savos dzīves asajos pagriezienos, kad gluži vai izkrītam no tiem vāģiem. Viņš var ierasties visneparastākajos veidos, apstākļos, cilvēkos un, jā, pat vistumšākajās vēstures stundās. Jo, kā izrādās, viss mēdz pāriet, un beigās mūs sagaida gaišs rīts. Tāpēc ir labi būt gataviem un sveicināt un izsaukties. Ozianna, svētīts, kas nāk kunga vārdā. Āmen.
Es ticu saulei pat tad, kad tā nespīd. Es ticu mīlestībai pat tad, kad to nejūtu. Es ticu Dievam pat tad, kad viņš klusē. Āmen. Lūksim Dievu. Dievs, mēs vēlamies būt starp uzticīgajiem, starp taviem draugiem, kas tevi mīl. Mēs vēlamies saukt, kā sauca ļaudis, kas tevi sagaidīja Jeruzālēmē, tāpēc mēs sveicinām tevi. Ozianna, svētīts, kas nāk kunga vārdā. Slavēts Dievs, kas nācis kā cilvēks. Mēs vēlamies vienmēr gavilēt par tavu klātbūtni savās sirdīs un dzīvēs. Tu iegāji Jeruzālēmē, kur tiki tiesāts. Tu dzirdēji pūļas, sajūsmas, saucienus, bet vēlāk klausījies viņu zaimos. Tu kopā ar tūkstošiem pirms 75 gadiem tika izsūtīts uz nežēlīgo Sibīriju, kas daudziem, tāpat kā tev, nozīmēja došanos nāvē. Pat pēc tik daudziem sāpju un ciešanu gadiem mēs arī šodien saucam uz tevi, Ozianna, svētīts, kas nāk kunga vārdā. Apžēlojies, kungs, un izglāb mūs no neusticības. Pasargā mūs no nodevības pret savu sirdi, pret savu tuvāko un pret savu Dievu, tevi. Tu iegāji svētajā pilsētā kā apsolītais karalis un zināji, ka dosi dzīvību par tiem, kurus mīli. Lai pieminot tavas ciešanas, kopā ar tūkstošiem nevainīgu represēto ciešanām, mēs apjaušam, cik nepelnīti un sāpīgi grēks ļaunumā atstumj tavu mīlestību, un lai mēs pielūdzam tevi. Ozianna, svētīts, kas nāk kunga vārdā. Mēs slavējam, Dievs, tevi, ka tu neatbildi ar bardzību un ļaunumu. Tu sūtīji pasaulē savu dēlu, maiguma un žēlsirdības kungu. Tu mierināji salauztas sirdis, bez mājām un ģimenēm palikušus likteņus. Tāpēc pateicības pilni mēs godinām un saucam uz tevi. Ozianna, svētīts, kas nāk kunga vārdā. Mēs pielūdzam tevi, svētais Dievs, kas pie pasaules neprāta debesīm liec spīdēt savas piedošanas un žēlastības ausmai. Apžēlojies par visiem cietējiem, gan garā dvēselē, gan miesā. Par visiem, kas ir trūkumā, bailēs un neziņā. Par visiem, kas zaudējumā, izmisumā un dusmās. Par visiem, kas kara ēnā, gūstā, izsalkumā, slāpēs, izsūtījumā, bēgļu gaitās, bumbu patvertnēs un jebkādās dzīvības briesmās. Pateicībā par tavu palīdzību ikvienam cietējam mēs lūdzam tevi. Ozianna, svētīts, kas nāk kunga vārdā. Mēs pielūdzam tevi, mīlestības Dievs, kas par mūsu dzīvību atdevis savējo. Un ne tikai šajā pupolu svētdienā, bet mūžīgi mēs slavējam tevi, Ozianna, svētīts, kas nāk kunga vārdā. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tas kungs, lai tevi svētī un pasargā. Tas kungs, lai apgaismo savu vaigu pār tevi un ir tev žēlīgs. Tas kungs, lai paceļ savu svēto vaigu uz tevi un lai dod tev savu mieru. Āmen. Liec galvu krustā priekšā, tā zīmē svētākā, jo Jēzus krustu nesa bez baidām Golgatā. Un ja tev dzīves ceļā ir nāc,
krusta priekšā tā zīme svētākā. Tik daudz mums piedots tika pie krusta Golgatā. Un ja tev dzīves ceļā kāds pāri darīja, tad piedod arī viņam, kā Jēzus piedeva. Liec galvu krustā priekšā tā zīme svētākā, jo Jēzus mūsu grēkus ir dzēsis Golgatā. Un ja tev dzīves ceļā pats zustu cerībā, tad zini arī tevi viņš mirstot pestīja. Liec galvu krustā priekšā tā zīme svētākā. Pie krusta Jēzus mira bez vainas Golgatā. Un ja tev dzīves ceļā reiz sāpes jāsalū,